Sporta studijas sarunu viesis un mūsu šīs dienas ciemiņš Dainis Dukurs, Siguldas trases direktors. Un Dainim visus jūsu interesējušos jautājumus lūdzam arī uzdot Twitter kontā, liekot hashtag sporta studija. Un pēc reklāmas uzdosim visus jūsu interesējušos jautājumus. Un šis kreklis, ko tur rokās Reinis, ir no hokeja kluba Mogo, un tas saņem šo kreklu savā īpašumā. Kur Dainis izlēms, kurš ir bijis jūsu visinteresantākais jautājums. Bet tas pēc reklāmas pauzes. Un piedalieties. Tā, jauna sezona tuvojas, trasē daudz jaunu lietu, pagājušajā nedēļā bija aizbraucis, šis vasarā tika būvēts jau jumts, tāpat šīs žalūzijas, asfalts liek, viss jauns. Cik ilgi bija jāiet, lai šis beidzot būtu izdarīts? Mēs šīs investīciju programmas rakstījām daudzus gadus, un tas pirmais tās liels projekts, ko izdevās realizēt, bija 2009. Gadā mākslīgā ledus starta estakāde. Tad bija veiksmīgi starti Vankūverā, kur mēs savās galvās sapratām, ka morāli mēs esam atpelnījuši šīs valsts investīcijas. Un šīs ir nākamās lielās investīcijas šajā 2014. Gadā pēc Soči olimpiskajām spēlēm, kuras arī ir valsts investīcijas no valsts budžeta. Un patiesībā ir izdarīts liels darbs, ir tāds liels rāviens tieši šī jaunā saules aizsardzības sistēma, šie jumti uz trases, kas ir būvēta 86. Gadā. Un jau pirmās nedēļas parādīja, ka tas ir ļoti labs, teiksim, pienesums, labs iegums, un mēs esam kaut kur pielīdzinājušies ar šiem investīcijām jau pārējām pasaules trasēm un jau spēruši kādu solīt uz priekšu. Kas ir tas galvenais, kā teica, bija nepieciešama šī renovācijas darba? Nu, tā saules aizsardzības sistēma, kāda bija Siguldā, tā bija ļoti novecojusi, ļoti nērta, un kaut kur pat bija kauns viņu lietot, jo nu, tāda nevarēja būt. Un mēs uz šo projektu gājām ilgi, un sarežģīja varbūt tas, ka bija jāizmanto vecās konstrukcijas, pie kurām šo visu jauno konstrukciju pieslēgt, uzprojektēt. Tur, paldies projektētājiem, celtniekiem, man ir sajūta, ka izdevās, jo ne tikai man, bet tie cilvēki, kas atbrauc un kas ieraug šīs izmaiņas ļoti, es šeit domāju, profesionāļus, gan treneris, gan sportists ļoti pozitīvi šo ieguldījumu novērtē. Cik daudz no visa šī būtu iespējams bez visu Renes sporta veidu pārstāvju panākumiem? Jūsu dēlu, gan kamariņu braucēju un bobslejistu? Vai tas bija viens no faktoriem, ko noteikti skatījās? Jā, šeit panākumi ir un tāpēc mums ir jātīstā savu sports būtu. Es domāju, jā. Politiķi, kas lēm par to, lai šīs investīcijas nonāktu Siguldā, noteikti atcerējās īpašos pēdējos notikumus Soči olimpiskās spēlēs, kur Latvija izcīnīja medaļas, gan arī ir iepriekšējās sezonas, kur visi trīs sporta veidi komandas bobslejas skeletons ir veiksmīgi startējuši, nesot valsts vārdu kaut kādu atpazīstamību un ar pozitīvu kaut kādu informāciju izejot pasaulē. Un es domāju, rezultāts noteikti ietekmē. Ja mēs runājam par šo lielo darbu, ko jau mēs redzam, kas ir izdarīts, ir atjaunota šī trasa, bet cik izmaksāja šis? Ir tas precīzs skaidrs? Jā, ir šis konkrēts projekts, kurš vēl nav pabeigts, kas attiecās uz šo saules aizsardzības sistēmu, viņš ir apmēram 2,3 miljoni. Ir apgūti 1,8 miljoni, jo mums radās doma, ka veikt nopietnu ekspertīzi startā, vīriešu startā, jo jumts ir no pirmās virāžas līdz svaru mājai, ir palicis trīs tūrs un divus starta, kamanu un bobsleja starta estakādes. Kā jūs prognozējat to sportistu pienesumu? Tagad es redzēju, tur Austrijas sportisti bija no dažādām valstīm brauc un trenējis. Vai tas, ka ir uzlikts jumts un veikti daudz inovācijas darbi, varētu arī kaut kādā veidā ievērojami palielināt šo sportistu skaitu, kas brauc tieši uz Siguldu trenēties? Es domāju, jā, jo mums ir vieglāk sagatavot kvalitatīvu ledu, kas šo sportistu galvās ir pirmais nosacījums. Un mēs ļoti cenšamies šo savu pakalpojumu pārdot pēc iespējas augstākā kvalitāte, neskatoties uz laika apstākļiem, uz dažādām citām ietekmēm no ārpus, jo ledus ir atvērts un atklāt šī trasa. Nu, ir jumts virsū, bet šodien pat lija lietus, šodien bija
vējš plus 14 grādi Siguldā. Grūti bija liels gaisa mitrums, bet treniņi notika. Un es domāju, viņiem bija pārsteigums, jo daudz nāk spiež roku un vienkārši fotografējās un izsaka ļoti lielu atzinību šim veikumam. Jo viņi aizbrauca pie veciem tādiem lāpītiem palagiem, es teikšu, kas bija savas aizsardzības sistēma, un atgriezās nākamajā sezonā pie jauniem jumtiem. Viņi ir pārsteigti, viņi ir mazliet izbrīnīti. Vai tas izpaužās arī ātrumā? Vai mēs varam gaidīt, ka kritīs kamaniņu rekordi, nezinu, divnieku bobu rekordi trasē? Diez vai, bet tas izpaudīsies. Mums būs ledus komandai, būs vieglāk sagatavot ledu. Un sestdien ļoti ātri brauc. Un mēs arī braucām treniņu. Mana sportista brauc priekš šī plānā ledus, kad mēs sakām, ka šī garā trasa ļoti, ļoti ātras ledus bija. Un... Mēs varam salīdzināt šādus laikapstākļus, kā bija šodien, diezgan silts, lietains. Un ja būtu tāda pati treniņa diena tādiem pašiem laikapstākļiem, pagājušo gadu, tad varbūt nebija ne jumta, ne arī vai vispār treniņi varētu notikt tādās lietainās apstākļos? Domāju, ka nē, jo bremžu ceļš šodien būtu aiztecējis. Mums bija ļoti liela cīņa par ledus saglabāšanu šodien konkrēti starttesta kādēs. Mums mazliet pievīla mūsu partneris Latvijas Energo, kurš 6 reizes šodien pārtrauc enerģijas padevu. Un tas nozīmē, ka trasa bez saldēšanas iekārtu darbības stāvēja apmēram 3 stundas, un mēs ļoti daudz pazaudējām. Teiksim, ledus kvalitātē. Bet par šo nakti, es domāju, mēs atkal tiksim atpakaļ tajās vietās, kur bijām. Un es saku, ka sestdienas rezultāti rādīja to, ka ir šis pozitīva teiksim, kvalitāte iegūta ledus sagatavošana nosedzot trasu ar jumtu. Vai ar šiem uzlabojumiem, un varbūt, ja nē, tad kādiem mūsu skatītāji var redzēt šo labumu, vai mums ir pamats gaidīt, ka šeit mēs varam atvest pasaules kausa posmu skeletonā vai nu, to, ko varbūt mēs tiešām klusībā ceram? Viņi var atvest, bet tās ir diezgan lielas izmaksas. Un es pirms vairākiem gadiem to es trīs reizes darījis, un pirms dažiem gadiem divus gadus pēc kārtas interkontinentālo kausu atvedām uz Siguldu, bet diemžēl, Starptautiskā bobsleja federācija neatnāk ar tik lielām, teiksim, subsīdijām, investīcijām šā projekta realizēšanā, šī pasaules kausa organizēšanā, kā to dara Starptautiskā kamaniņu sporta federācija FILS. Un katru FILS sacensību pavada zinām summa no Starptautiskās federācijas, kas nenotiek ar Starptautisko bobsleja federāciju. Gribēt mēs varam. Bet trasa ir principā gatava, Trasa ir gatava, jā. Nu, protams, kad ir gatava un arī pasaules čempionātam viņi ir gatavi. Mūsu lielākā sāpe šobrīd ir jauns tablo, kur mēs saņēmām finanses ministra kabinets lēma augusta beigās, bet šobrīd līgums vēl ir procesā, bet jūs redzējāt, sižetā mēs liekam asfaltsegumu jaunu visā trasa teritorijā, jo tas bija vienkārši nolietojies. Un šobrīd ir izsludināts iepirkums jaunam tablo. It kā pēc olimpiskais gads, jums ir tiešām karsta vasara bijusi jau darbos par un ap trasi, taču vēl viens bažas noteikti sagaida jaunā sezona, lai arī parasti tās pēc olimpiskās sezonas noteikti tādas klusākas. Taču ko jūs sagaidat? Mēs varam apskatīties šīs sezonas tos pasaules kausa posmus, Eiropas čempionāts un pasaules čempionāts, tie galvenie starti noteikti. Ko jūs sagaidāt no jaunās? Kādi ir galvenie akcenti? Mēs pieejam mazliet vieglāk šai sezonai. Mēs sakārtojam mazliet savus galvas, mazliet sportisti izdara tās lietas, kas varbūt ar iepriekšējā sezonas spriedzi bija noliktas kaut kur malā. Es būvēju jauns skeletons tikai jaunajiem sportistiem. Mēs esam sākuši strādāt pašlaik grupai 5 jauni sportisti. Es 4 esmu uzbūvējis un rīt parīt darbnīcā pabeigšu 5. Visi iepriekšēji, kas starti olimpiskās spēlēs, brauks ar iepriekšējās sezonas skeletoniem Tomasam Martinam par 2. Lieldies
šonedēļ vai jaunedēļ nomainīšu tur rāmi detaļas, jo mums radās priekšstats, ka doma, ka viņai vajadzētu tādu, kas vieglāk vadās. Varbūt tā ir mūsu treneru kļūda bijusi, ka mēs neesam to ievērojuši. Bet nu, tad, kad jau tas karusels sāks griezties, tad jau baigi gribēsies atkal būt tur kaut kur augšā. Nu, pirms jau tas sezonas karusels nav sācis griezties, mēs aprunājāmies ar brāļiem Dukuriem un ko viņi domā par gaidāmo sezonu tieši tehniskajā jomā. Īstenībā tā kā viss vēlāk sāks šajā sezonā, tikai decembra otrajā nedēļā laikam bija sacensības. Mums viss tā kā pavilkās baigi uz priekšu, garāks atvaļinājums, vēlāk sākām trenēties, vēlāk braukt. Un varbūt tas arī baigi labi, jā, kad tā vieglāk iesākt. Tāds atpūties ar svaigām emocijām. Gaidam kaut ko jaunu, tāpēc mēs mēģinām paeksperimentēt, pamēģināt kaut ko jaunu, paskatīties, kā tas darbojas. Jo pēc olimpiādes var mazliet arī pariskēt, var kaut kur neaiziet vai tieši aiziet, lai zinātu, kādā virzienā gatavoties Korejas olimpiādei. Nu, tieši sliecēs, jā, šodien es totāli kaut ko jaunu mēģināju un varbūt esmu, neteiksim, kad, nu, baigi patīkam pārsteigts, bet pārsteigts, kad es varbūt tāpēc nebraucu no augšas, jo es mazliet biju tādās bažās, vai vispār ar to ir iespējams tikt lejā, bet ir salīdzinoši pietuvināti tam, kā tas bija iepriekš, tāpēc es rītdien mēģināšu testēt no augšas, kur lielāks spiediens, lielāks ātrums un pati kamana, nu, mēs esam iesākuši zīmēt un kaut kas jauns būs, bet nu, cik ātri tas sanāks, nezinu vēl. Bet katrā gadījumā slidās ir diezgan daudz kas jauns. Gribētu tos eksperimentus vairāk vai mazāk saprast pirms sezonas, lai sezonā baigi nav sev jājauc galvu, jo tas baigi no tā braukšanas garšu baigi nosit, ka tu baigi daudz testē, tad tu jau arī no savu vecā ekipējuma aizēji kaut kur tālu. Un gribētu tos saprast, nu tad vai nu pie viena koncepta palikt vai pie otra, bet tā mētāties nav pareizi. Nav man tādu uzstādījumu jābūt tajā vietā, gribās aizvadīt tādu stabilu sezonu, lai es esmu apmierināts. Nu, protams, es braukšu uz katru posmu cīnīties par augstākajām vietām, bet es tur baigi arī nepārdzīvošu, ja kaut kas tur nesanāks. Jo, nu, galvenais, protams, ir tas pasaules čempionāts Vinterbergā. Nu, tam arī mēs īpašā gatavojamies gan ar tehniku, gan arī taisīsim divas treniņu nometnes tur. Primārais mērķis ir pasaules čempionāts, tad varbūt Eiropas čempionāts un par kopvērtējiem, nu jāskatās, kā tā sezona aizies, teiksim, ja tie pirmie posmi izveidosies, nu labi, tad arī mēģināsim cīnīties par pasaules kausa kopvērtējiem. Ja nē, tad varbūt atļausimies kaut ko vairāk testēt. Ir man tādas, laikam, divas trases palikušas, kuras neesmu medaļas izcīnījis, to vajadzētu to lāstu noņemt, tā kā. Viena ir Calgary, un Salt Lake'ā nav šogad, tā kā Calgary vajadzētu uzlabot sniegumu. Visu laiku ceturtās vietas kaut kā sanā. Daini, kurš varbūt būtu tavs šīs sezonas lielais izaicinājums? Jo tomēr tā ir pēcsezona olimpiskā. Nu jā, šis pasaules čempionāts, jo tā ir trasa Vācijā. Tā ir trasa, kuru mēs jau braucam no pašiem pirmsākumiem. Un, mēs esam sakārtojuši tā, ka mums būs divas treniņu nometnes, un mēs mēģināsim, ja tur būs labi laika apstākļi, jo pagājušajā gadā viena treniņu nometne nācās tur atcelt. Tā ir tāda vieta, kur ir šaubīgi šie laika apstākļi. Tur vienā dienā var sākt nenormāli līt, un trasa ir vaļēji, un ledus uzaug ļoti biezā slāni, un trasa strādnieki īpaši neuztraucās par to. Bet mēs vienalga liksim akcentu uz šo pasaules čempionātu. Cik tehniski tu meklēsi kaut ko pilnīgi jaunu, lai tomēr uz to Pjongčanu kaut ko mēs atrastu tādu? Nu, tur ir sākušās lietas. Martins jau te mazliet pateica, ka tur ir dažas trakas idejas. Ir pirmās detaļas izgatavojuši jau Liepājā kompānijā Metālmeistars. Un mēs tā pamazām šo konceptu, šo sākam konceptu skeletonu sākam tā apaudzēt un sākam domāt, bet ja tur kaut kas sanāks, tad mēs viņu noteikti vilksim ārā tikai pēdējā brīdī, bet pirmie soļi spērt. Tagad paklausīsimies par fizisko sagatavotību šajā te pēcolimpiskajā sezonā. Nu, jau godīgi ir tā, ka man ir plāns pagaidām pavisam kaut ko jaunu, tieši runāt par fizisko sagatavību šogad. Mēs esam izdarījuši un paskatīties, kā tas atspoguļosies sezonā. Un tad nākamgad pamēģināt vēl kaut ko pavisam savādāk.
Un jau, kad paliks divi gadi, tad izējot no tā, atskatoties atpakaļ, izvēlēties to veiksmīgāko un labāko, racionālāko treniņu plānu un pēdējo noslēdzošos divus gadus atlikušas strādāt pēc tā. Gan spēka ziņā es esmu pielicis, gan ātrumā bišķi labāks palicis, nestudēs to, ka es mazliet svaru pielicis klāt. Tā kā tas priecē, bet man galvenais, vai es varēšu to realizēt starta ieskrējienā. Tu vari lekt tālu, tu vari tālu mest, smagu celt, bet ja tu to nevar realizēt starta ieskrējienā, tas nekam nav derīgs. Un tas man visvairāk interesē. Starta estakādē esmu tuvu, bet nav bijis arī tāds sacensību režīms. Un, protams, to sacensību režīmu īsto parādīs sacensības. Vairāk strādāju, teiksim tā, uz ātrumu. Vairāk strādāju precīzi. Par tām fiziskām īpašībām, kas tieši tikai mums nepieciešamas, neko lieku. Šogad man liekas, kad ir vieglāk salīdzinot ar olimpisko gadu, apjomi ir mazāki. Man liekas, jā, diezgan trāpīgi viņš pateica, kad uz konkrētām muskuļu grupām strādā, kuras es arī pēc treniņiem jūtu, neskatoties to, ka tie apjomi nav tik lieli un kā rāda. Nu, šī brīža tie fiziskie rādītāji, ka es esmu nesliktākā formā kā olimpiskajā gadā. Un ņemot vērā, ka tas apjoms ir daudz mazāks, tad jāsaka, ka tas varbūt ir gana trāpīgi. Fiziski īstenībā šogad ne tik labi, jo vasaras sākumā bija jāsaremontē ceļgalas bišķiņu. Un tas rehabilitācija viss atmeta diezgan stipri atpakaļ. Un salīdzinoši vēl sāku trenēties arī to formu. Sasniedz daudz vēlāk nekā parasti, bet varbūt tas nav nemaz tik slikti. Pirmā sacensības parādīs. Nu, pagaidām es nejūtos tik labi kā teiksim, iepriekšējās trīs sezonas, bet visam ir kaut kādi attaisnojumi un arī sezona sākas vēlāk, tā kā vēl laiks ir saķert bišķi. Vai ar Tomasu un tevi bija starpsezonā tēva un dēla saruna vai trenera audzaikņa saruna par to, Nu, kad jāturpina, jāiet, ja tas bija tāds viņa lēmums un viss. Nē, tas bija viņa lēmums un tās, es sapratu tās emocijas, kad viņš to šķiveru Sočos iebliez pa to. Tai kaut kāds reklāmas vairogs bija vai tur olimpiska riņķi vai Soči, jo es viņu lieliski sapratu. Divas olimpiādas, ceturtā vieta un tās bija tādas emocijas, bet man jau liekas, ka atbraucam mājās, jau viss bija sastājies savās vietās. Un viņš bija gatavs turpināt, jo gan tās prasmes, gan spēka pietiek, tā kā, es domāju, nebija nekāda īpaša saruna. Mēs vispār esam nolikuši to malā, Soči kaut kur tālu aizmugurē ir novilkta līnija, pat vairāk pa līniju. Man vismaz ir siena uzbūvēt, es pat negribu tur vairs atskatīties, es gribu iet uz priekšu. Mēs arī ejam raidījumams priekštēt reklāmas pauzīti, un pēc tam noskaidrosim, kurš tiks pie Mogo komandas krēklē. Uzdosim jūsu Twitter jautājumus Dainim Dukuram. Krēklis ir gatavs, un es skatos diezgan daudz arī uzdod jautājumus. Lietojiet hashtag sporta studija. Sporta studija Dainis Dukurs par skeletonu lietām par Siguldas bobsleja trasi, bet vēl īsti man te pirms austiņā Twitter jautājumiem režisors prasa. Jums tur viss tagad ir aizklāts ciet, viss forši ar jumtiņu. Viss ir tā kā ļoti maigi labi, bet ar kamerām tur to visu varēs parādīt? Jā, būs mazliet grūtāk, bet bija televīzijas cilvēki gan no Latvijas, gan bija arī tie, kas producē šos pasaules kausa un pasaules čempionāts viņi izstaigāja. Protams, būs varbūt citas kamera pozīcijas, bet tā kā ir šīs ruļveidu žalūzijas, mēs sakām, šis ir žalūzija biznesā Mercedes. Ļoti kvalitatīvs. Es domāju, kvalitatīvākās pasaulē. Un mēs vēl atļāvāmies tādu interesantu lietu, ka mēs nomainījām necaurspīdīgu materiālu pēc caurspīdīgu vienīgā trasa pasaulē. Un izskatās, ka esam trāpījuši. Un arī to ir ievērojuši treneri un nāk atzinīgi vērtē. Un televīzijas cilvēkiem būs mazliet savādāk strādāt. Bet es domāju, ka viņi arī profesionāļi viņi tiks galā. Mums režisors saspēdīs pozīcijas. Bet tagad, kam ziņo, ka Twitterī jau ir uzkāries, kā saka latviski. Tagad kārta Twitter jautājumiem lūksim tev arī īsākas atbildītas, bet konkrētākas, jo tur gana daudz ir. Reini aiziet. Nils prasa, cik izmaksā trases ledus uzturēšana rudenī? Dārgi, pagājušajā gadā
Mēs pirms olimpiskā sezonā tikai par elektroenerģiju samaksājam 60 tūkstoši eiro oktobra mēnesī, bet mēs viņus nopelnījām arī tajā pašā laikā. Dāvids Cernštreits, tādi jūs pazīst noteikti skatītāji. Ja? Vai jums ir plāns, kā cīnīties ar iespējamām liekās svara problēmām pasaules čempionātā Vinterbergā? Liekās man pašam? Es domāju, ka nē. Liekās svara? Jā. Viņš pat lai es domāju kaut kā vācu sardels vai kaut ko tamlīdzīgs, kas tur sātīgs vai kaut kas tamlīdzīgs. Es tā mēģinu uzminēt. Es tagad sapratu. Bet, jā, mēs... Mārtiņš man teica, ka viņam 3 kg bija klāt. Tagad jā, jo viņš dzīvoja vienā viesnīcā. Viņa dzīvoja pareizi. Man tagad aizgāja līdz galam. Nē, mums tā viesnīca ir laba un mēs tur pat paliksim. Un tur foršs saimnieks un mums ir telps, kur... bet sportisti tas neietekmē. Kur tad galu galā jūs aizbraucāt par Mārtiņu nopelnīto naudu un to solīto ceļu? Nekur tāpēc, kad komanda nevarēja vienoties, uz kurien braukt, un Martins norauz stopkrānu, viņš pateica, sarkanā līnija ir pārkāpta, un mēnesis bija laika, un kamēr bīdījās, un pieņēma lēmumus, nekur neaizbrauc. Tātad katrs pa savu naudu brauks tur, kur viņš gribēs. Madara prasa atklāsiet noslēpumu, kā iespējams vienlaicīgi būt profesionālam trenerim, tālredzīgam vadītājam, gādīgam tēvam un vīram. Ir tāds noslēpums? Nē, nav. Tas kaut kā, salicies ir, ka man ir apkārt, kad man ir forša ģimene, man ir forša dēla, man ir forša darba kolektīvs. Man ir paveicies, ka es esmu nokļūst starp ļoti pozitīviem cilvēkiem. Tā ir veiksme. Līva var tādu ģimenisko prasa, kāda varētu izskatīties skeletona ģimene pēc 10 gadiem? Mazāk matiem, sirmākām bārdām. Nu. Un to sīko noteikti būs vairāk riņķīgi mazbērnu. Mazo skeletonistu. Nā, neraujās neviens. Viens hokeja spēlē, mazmeita pateica, nē, es kaut ko citu darīšu, un hokeja arī nespēlēšu, tā kā grūti pateikt, gaidīsim nākamos. Vai Dainis Dukurs nodarbotos ar skeletonu bobsleju vietā, ja tas būtu populārs pirms 30 gadiem, Renārs? Grūti pateikt. Man bija izaicinājums, tāpēc, ka neviens to nedarīja, jo es sāku pie Rolanda Upatnieka, tur es iemācījos daudz lietas par bobsleju un man likās, ka vajag kaut ko jaunu. Ja es būtu pirmais, noteikti būtu sācis. Jānis jautā, cik svar pasaules kausa posma alus kausa? Nu, varēja būt, ka tur kaut kādi 2 litri iekšā. Dod tikai Vinterbergā, bet tikpat ātri noņēma. Un es aiznesu mūsu faniem, kas bija atbraukuši. Un man viens vīriņš staigāja no aizmugurs un katru cenu gribēja to kausu dabūt atpakaļ. Es teicu, tu kausu dabūs, bet tālu mēs izdzersim pa visiem. Un ap 2,5 kg. Ir ko turēt, ar abām rokām jātur. Vēl pavisam īsi Rimants prasa, kurš no Dukuriem būtu pirmais šļūcot uz lāpstu, tuvojot tās sacensības. Ko? Mums nav izredzes. Mēs... Tad, kad mēs bet pirms... no Dukuriem? No Dukuriem, man liekas, ka Martins tur bija mazliet labāks. Mazliet tur viņa Tomas. Es tur biju bišķiņ tālāk atpakaļ. Nu, lūk, Daini, tavs uzdevums izvēlēties, atcerēties maz interesanto jautājumu no šiem daudziem, kas tev bija, kurš tev likās. Un mēs dāvinām tam Mogo hokeja kluba krēku. Madarai. Dāvināsim Madarai, es vairs neatceros. Madarai noteikti bija tas jautājums par to noslēpumu, vai ne? Par noslēpumu. Kā ir būt gadīgam tēvam, profesionālam trenerim un cilvēkam? Tā kā tā. Paldies, novēlam izturību, tos nervus visu sezonas garumā, panākumus visnotaļ, jau to jums man tā liekas jau pieprasa skatītāji, ne tikai gaida, manuprāt. Garu sezonu sekosim līdz arī LTV 7, protams, rādīs visu.